Re, viss ēters ir te! Jaudarīgas un atbildīgajai Saeimas komisijai būs jāskata Sanda Kravaļa iniciatīva. Tā lūdz noteikt pacientu līdzmaksājumu tiem Covid slimniekiem, kuri nav vakcinējušies. Autors uzsver, ka šī ir vienīgā vakcīna, kuru valsts apmaksā katram, un tās izmaksas ir līdz pat 400 reizēm lētākas nekā vecāku inficēto ārstēšana intensīvajā terapijā. Un turpināja Kīnca. Nevakcinētie cilvēki sākumā atsakās no vakcīnas jeb valsts palīdzības, bet pēcāk to pieprasa simtiem reižu lielākā apjomā, un tas nav godīgi. Tā uzskata Sandis Kravalis. Šī ir viņa pirmā iniciatīva. Tā savākusi nepieciešamos 10 000 parakstu, un Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijas deputāti vienbalsīgi lēma kolektīvo iesniegumu nodot izvērtēšanai Sociālo un darba lietu komisijā. Cilvēks kaut kādā mērā sasniedz kaut kādu vecumu, kad viņam ir pieriebusies netaisnība, un viņš saskata, un tie, kas ir parakstījušies līdz ar mani, saskata kaut kādā ziņā arī netaisnību pret pašais notiekošo. Covid-19 nav vienīgā pacientu grupa, kurai visus ārstēšanās izdevumus apmaksā no valsts budžeta. Taču šī ir viena no retajām slimībām, kurai ir plaša pieejama un valsts apmaksāta vakcīna. Tādas nav ne vēža pacientiem, ne daudzām citām grupām. Šī iniciatīva neparedz liekt medicīnisko aprūpi Covid pacientiem, kas nav vakcinējušies. Tā paredz viņus pielīdzināt citiem pacientiem līdzmaksājumu ziņā. Minimāli būtu pielīdzināt parastajiem pacientiem, kas maksā, piedalās līdzmaksājumus ar pacienta iemaksām, piedalās maksājumos par izmeklējumiem un gultas vietu. Viņš, protams, zina, ka slimnīcā nokļūst arī potētie, taču uzsver, ja ārstiem būtu jāārstē tikai vakcinētie, nebūtu jāvar ciet nodaļas un jāizvieto Covid gultas garāžās un noliktavās. Nevakcinēto cilvēku vēlmi saglabāt savu brīvo izvēli, Sandis Kravalis slimnīcu un mediķu pārslodzes laikā sauc par anarhiju. Demokrātija nav iedomājama bez atbildības un demokrātija nav iedomājama bez pienākuma. Un kas tad notiek, ja mēs no demokrātijas izņemam šos divus jēdzienus? Tā vairs nav demokrātija, tā ir anarhija. Un šo anarhiju mēs pašreiz ļoti labi redzam veselības nozarē un arī internetu vidē. Lai gan mandātu komisija vienbalsīgi virzījusi šo iniciatīvu skatīšanai, skaidrs, ka gaidāmas asas diskusijas. Kravalis gatavs savu viedokli pamatot arī ar skaitļiem un aprēķiniem. Pagaidām tie rāda, ka vakcīnas izmaksas ir 300-400 reižu mazākas nekā cilvēka ārstēšana intensīvajā terapijā. Aiki Inciņus Graudiņš, Latvijas televīzija.